Dienās, kad Latvijā svin skolotāju dienu, Daugavas Vanagu fonda īpašumā Straumēni, Anglijā, notika ikgadējais diasporas skolotāju seminārs, kurā piedalījās te 40 dalībnieki. Semināri gadu diasporas skolotājiem rīko Latviešu valodas aģentūra. Latviešu valodas aģentūra skatās uz šiem skolotājiem kā uz īstu vērtību, jo viņi ir tie cilvēki, kas ar latviešu valodu piepilda visu pasauli. Un mēs vienmēr ar lielāko prieku piedāvājam aktivitātes, radošās nodarbības, lai šos skolotājus, kas velta savu brīvo laiku, velta nedēļas nogales, lai šos skolotājus arī piepildītu ar kādām radošām aktivitātēm, ko tālāk nest uz savām skolām. Un mēs esam tiešām ļoti priecīgi, ka ik gadu parādās arī ar vien jaunas sejas. Tas nozīmē, ka latviešu valodai visi vārti vaļā visā plašajā pasaulē. Mēs ļoti ceram un mēs ļoti plānojam dažādas aktivitātes, gan metodisko atbalstu, gan arī to, kas šobrīd jau ir iesākts, pabeigt, un ir mūsu gan pedagogiem, gan metodiķiem ir dažādas idejas, un šodien es uzklausīju arī šī semināra dalībniekus, kādas vēl būtu viņu vēlmes, viņu gaidas. Tāpēc mēs strādāsim, un es domāju, ka šī ciešā sadarbība arī turpināsies, un arī finansējums radīs ceļu mūsu virzienā. Kādi ir skolotāji lielākie ieguvumi no šī semināra? Mēs esam atbraukuši uz tik skaistu vietu. Tas ir viens, jo tas bija iemesls, kāpēc es izlēmu braukt, jo esmu bijusi arī citos kursos, kā Bretfordā, un šī bija tā kā man pirmā reize, tāda pirmā iespēja atbraukt uz Straumēniem, un arī iepazīt jaunus skolotājus, kolēģus, kuri nebija pat satikti Bretfordā, jo var redzēt, ka ar laiku ejot, viss mainās, un kad tā kā skolotāji tiek nomainīti uz jaunākiem un ar tukšāku varbūt tās to koferīti, un kad šis seminārs tā kā dod vairāk tādu tā kā iespēju, dzinumli, motivāciju, tā kā atvērt vairāk to skolas lādi, paplašināt to un dot bērniem tās zināšanas vairāk. Un mans lielākais, laikam, arī tas iegūms ir tas, ka tas tā kā man tagad vairāk motivē, ko varbūt tās es varētu uzlabot, un īstenībā šodien runājot ar kolēģiem, kad mēs apspriedām arī tā kā lekcijas, kad pasniedzējs mums pasniedz no Latviešu valodas aģentūras un mūsu logopēda Jolanta, tad man likās tāds, es varu arī tagad komentēt, jo man ir pieredze, jo jaunajiem skolotājiem tādas varbūt nav, un šīs seminārs patiešām dod to motivāciju jaunajiem nepadoties un iet, mēģināt, darīt un tā kā mācīt skolēnus jaunos. Es no šī semināra ieguvu pieredzi no citiem saviem kolēģiem un idejas, to kopības sajūtu, kā turpināt bērniem mācīt mūsu latviešu valodu un izbaudīt to kopumu sajūtu. Ļoti, ļoti patika. Šis seminārs vispār man ir pirmais seminārs, un arī, kā jau es minēju citiem kolēģiem, šis arī man ir pirmais gads pārņemot latviešu skoliņu. Mums ir latviešu skoliņa Dublinā. Tā ka ļoti daudz iespēju šodien, bija ļoti intensīvs tā kā seans grafiks, un kā pirmreizējiem skolotājiem tiešām ļoti vērtīga informācija arī, ko logopēda Jolanta sniedz, un īpaši, teiksim, par informāciju par bērniem, kam ir divas valodas, kā to varbūt labāk menedžēt. Un vispār arī redzēt, cik, teiksim, daudz skoliņu, teiksim, caur Īriju, caur Lielbritāniju, un kādas pieejas cilvēki lieto un cik dažādi tas var izskatīties un, teiksim, pie kādiem rezultātiem viņi nonāk. Un tā kā mēs esam jauns kolektīvs, tas mums ir ļoti noderīga informācija, teiksim, veidojot kādu stundu plānu mēs varētu gribēt vai kādas pieejas turpmāk. Tā ka, jā, tiešām ir bijis ļoti iespaidiem bagāta diena. Es neesmu pirmoreiz šajā seminārā, un man vienmēr patīk satikties ar citiem skolotājiem no citām skoliņām, jo vienmēr var uzzināt kaut ko jaunu, var idejas iegūt jaunas un pasīties tā kā no cita rakursa, ko citās skoliņās dara. Un šoreiz seminārā bija daudz
skolotājas no tādām skoliņām, kas tikai top. Un tas bija īstenībā ļoti, man liekas, man noderīgi, jo tā kā viņam tās ieceras un idejas, kas ir, ko viņas grib darīt. Un mēs kā Londonas skoliņā esam diezgan daudz gadus jau esam un darbojamies. Un salīdzināt un tā kā paklausīties, kas ir tās idejas sākumā, ko gribam, varbūt mēs varam kaut ko pamainīt. Man īstenībā ir diezgan daudz idejas pašai un tā kā daudz ieceras, ko es gribētu pamēģināt ar bērniem, ko es mācu latviešu skoliņā, Londonas latviešu skoliņā. Ko jūs sakat, ja nākošais gadu seminārs notiks Londonā? Tas būtu tikai ļoti forši, jo tad tas dot iespēju mums visām skolotājiem un arī brīvprātīgiem, mums ir arī daži tēti, kas darbojas latviešu skoliņā, piedalīties seminārā, jo mēs esam šoreiz atbraukuši tikai maza daļiņa un mēs esam diezgan daudz skolotājus. Un tas būtu lieliski, jo tad tas dot iespēju visiem piedalīties un visiem iegūt šo pieredzi, kas ir, protams, ļoti noderīgi. 2 dienu diasporas skolotāju seminārs noslēdzās ar apsveikumiem skolotāju dienā un apliecību saņemšanu. Niklaus Miezis, Laima Ozola, Straumēni, Anglija.